мы знаем, вы слушаете. Радио Болткома. Утро на Болткоме. Олег Пек, Александр Шунин. Утро на Болткоме. Утро снежное, такое зимнее, холодное. Но впереди весна, все равно лето наступит обязательно, мы знаем. И ландшафт наш изменится. Конечно. В лучшую сторону, безусловно. Все зазеленеет. Это травочка тоже, муравочка, что вот это вот все понавырастает. Что будет высажено, интересно. Как вообще изменится городской ландшафт? Вот я понимаю, что об этом уже не мы будем рассказывать, а наши первые гости в сегодняшнем эфире. Главный ландшафтный архитектор Риги Индра Пурс с нами на прямой связи. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. И разрешите сразу вас поздравить с новой должностью, потому что Индра заняла этот пост не далее, как на прошлой неделе. Ну и сразу хочется узнать, вот в Думе, в Комитете городского развития, в этой службе архитектуры, была ли ранее такая вот позиция предусмотрена ландшафтного архитектора, и что это значит, вот что входит в его обязанности? Jā, labrīt, paldies. Es šoreiz atļaušos, lai veiklāk iet runāt latviešu valodā. Un tas par, te jāieskatās mazliet vēsturē. Jā, tas pilsētas galvenais ainava arhitekts ir bijis zināms pārāvums. Patiesi ir vairākus gadus, šāda pozīcija gana ilgus gadus Rīgā nav bijusi. Un tas arī redzams darbos. Ka ir iztrūcis tāds kopējs redzējums, kas visus tos daudzos dažādos procesus ainava arhitektūrā savāktu vienkopus un to kvalitāti pārvaldītu. Savukārt Rīgai ir par ko lepoties. Rīgai ir bijušas rūpes, un to jūs arī redziet tagad tajos daudzos dažādajos parkos, ar ko ir pilna visa pilsēta. Un tas jau ir no tā laika, no Napoleona kara laikiem, no 1812. Gada, kad Rīgā tika izveidota apstādījuma komiteja, pilsētas apstādījuma komiteja Johana Hermaņa Cigres vadībā, kurai pēc tam sekoja Kūfalds, Zeidaks, Barons, vēlākos gados Lināre, un jau tādā neatkarības laikā ir jāpiemin noteikti Daiga Veinberga. Tā kā šobrīd es esmu tādas diezgan nopietnu cienījamu Rīgas ainava arhitektu pēctece pārņemu un līdz ar to arī atbildību pret viņu paveikto un īstenot to. Мы желаем вам воплотить все свои мечты и устремления на пользу Риги для ее еще большей красоты, но хотелось бы немножко деталей добавить. А какой вы видите Ригу в ближайшем будущем именно с точки зрения вашей работы? Man gribas atrastas redzējums ir, ka Rīga ir mūsu kopējās mājas. Un mēs gribam, lai mūsu mājas ir sirsnīgākā, drošākā, tāda mīļākā, jaukākā vieta, kur atrasties. Un gribas, lai tās mājas nav tikai iekštelpā, bet sākot no vismazākā, no puķu kastes, no terases, kas katram pašam pieder, līdz ielai, pilsētas ielai, tuvākajam parkam, lielajiem laukumiem, kas mums varbūt brīžiem ir tukši. Tā kā, lai tas viss veidotos tāds apdzīvojams, lai mēs rīdzinieki nostiprinātu tādu piederības sajūtu vēl vairāk, ka tā ir mūsu Rīga, un es varu viņā līdzdarboties. Мы приветствуем вот этот вектор, и, потому что тоже за все хорошее против всего плохого. Но давайте добавим чуть-чуть конкретики. Ну, вот, скажем, прошлый сезон ознаменовался экспериментом на центральных улицах, вот эти вот путь удобность, скамейки и так далее, и тому подобное. А будет ли нечто подобное продолжено? Если оно будет продолжено, то мой прям личный вопрос, моя личная боль. У меня глаза болели в прошлом сезоне от того, что, ну, скажем, улица вылетела, как она называется, улица. Ну, одна из улиц, где стояли эти катки, с одной стороны тротуара они стояли на проезжей части, с другой на тротуаре, и в таком шахматном порядке, ну, неаккуратненько.
хорошо, неаккуратненько. Базница съела. Пробаудисим, кас тас бия, тас, кас ликас тац неаккурат, бет тас, пар ко Vasaras ielas noteikti būs, un Rīga mainīsies. Un caur šīm vasaras ielām un citiem notikumiem Rīgā vairs nav tā, ka mēs sēžam pie galda un pārbaudām visu, izzīmējam, atrisinām visas iespējamās varbūtības, ne biznesā, nevienā no citām tādām darbības jomām, tik ļoti iepriekš produktus nesagatavo, viņus pārbauda dzīvē. Un tā ar šīm vasaras ielām ir veids, kā noteiktus risinājumus pārbaudīt, satikties pašiem rīdziniekiem ar šiem jaunajiem risinājumiem. Un arī mums, kas viņus veido, tos risinājumus ievies un pārbaudīt, tad strādā vai nestrādā. Jo šīs izmaksas ir mazas, nelielas, risinājumi ir nelieli. Logiši. Tas, kas ir jāsaprot, Rīga mainīsies no tā viena, ja kad mums ir, mēs gribam, lai ja Rīga būtu dzīvojamāka, tad attiecības starp cilvēkiem, mašīnām, velobraucējiem, augiem, privātu īpašumu, nu tādu sabiedrības īpašumu, viņām ir jāmainās, un tie jaunie ceļi ir jāmeklē. Это означает наверняка, что будет больше зелени, в том числе и в центре города. Помимо вот этих вот путь удобность, то, что называется, помимо зелени, что-то еще изменится? Ну, наверняка ландшафтный дизайн, он подразумевает нечто большее, чем просто несколько кадок на улицах. Я, он тайс, айна в архитекте не страда, тикай ар аугием, бет аугир лиела виню даля. Я, пимерам, я пар елам, Tad nu, visas šīs ielas dizains, visa šī ielas kompozīcija, tas viss ir ainava arhitektu darbs. Savukārt nenoliedzami ir ceļu inženieri, kuri rūpējās, lai tas viss būtu tehniski un inženieru un konstrukciju ziņā labi un pareizi. Tā ka tā noteikti ir sadarbība. Tas, kas ir lielākais izaicinājums, mēs vēlamies, lai ielās būtu šis patīkamais mikroklimats, tāda gaisotne, ko ienes augi. Un lai mums gribētos tajās ielās apsēsties, un lai tie putekļi un dūmi varbūt kaut kur mazāk būtu, un to ir ar augiem iespējams ķert, bet tas šķērslis, protams, ir pazeme. Mums pazeme ir okupēta ar ļoti daudz inženieru komunikācijām, un tagad pašlaik tieši visaktīvākais ir katram jaunam projektam, ar kuru mēs strādājam, meklēt tās vietas, kas pazemē ir brīvas, lai augšē, lai varētu iestādīt koku, jo dažreiz aizmirstās, ka tam kokam ir arī saknes. Ka gandrīz vai tikpat daudz, cik ir virzemē, tikpat arī ir jābūt vietai pazemē. Vai imēt vidu kakīt inženierni komunikāciju, kuri mišājot, da? Da. Jā. Šeit nav jautājums, ka kokam nepietiktu naudas. Šeit ir jautājums tam, ka zemes pazeme ir aizņemta. То есть получается, что сделать город зеленым зависит не только от нашего желания, но и от всех этих коммуникаций. Jā, lai mēs varētu vienoties visi tie, kas mums ļoti patīk tas, ka visa pilsēta nav vados, nav trubās, ka tas viss ir pazemē, bet viņu vajadzētu rast veidu, kā ieguldīt to, lai tas ir vienkopus, un lai šiem stādījumiem un zaļumiem, kā jūs sakiet, pietiktu vietas. Позвольте, пожалуйста, абсолютно профанный вопрос, но исходя из сказанного вами, недавно началась борьба с лишними проводами, ну то, что вирзамы, да, висит над нашими головами, мешает обзору, портит вид города, это понятно. А вы говорите о том, что находится под землей коммуникации, если назревает такая вот масштабная перестройка всех подземных коммуникаций, приведет ли это к тому, что наконец-то в Риге станет на проезжей части меньше люков? Ну, их ужасающее количество же. Лукас. Лукас Ригас Елас. Министачу Ирну Парак Даус. Visi tās, par ko jūs stāstiet, mainīs arī to lūku skaitu. Nu, visi tās komunikācijas. Jā. Es domāju, ka tās ir milzīgas investīcijas, tas, kas ir vajadzīgas. Un man tās bažas ir tādas, ka mums nāksies meklēt kaut pašlaik, vismaz tuvākajos gados, nu, ir pat ļoti varbūt garos tuvākajos gados,
tādus pagaidu risinājumus, jo tādas apjomīgas ielu pārbūves, visu šo te inženieru komunikāciju pārbūves, visa šī pārplānošana, līdz ar to arī virszemi ir vieglāk pārplānot. Nu, tās investīcijas būs ilgas un dārgas, un ja mums būs šis atbalsts, nu, es domāju, ka pašu nodokļu maksātāju naudām tas nav paveicams, tas visticamāk vairāk ir var vēl visu citu, nu, iesaistīt to pušu un arī ar Eiropas finansējumu atbalstu paveicams. Меня еще один такой тоже профанный вопрос. А чем занимаются ландшафтные архитекторы зимой? То есть вот насколько вот эта работа сезонная или есть тоже чем заняться, например, в зимний период? Я так pārsvarā viss, lai tas tā Rīga uzplauktu, lai pils, nu, jeb kas, ko dara ainava arhitekta, lai viņu darbs, kas būtu, tiem projektiem un tiem plāniem jau jābūt gataviem ļoti laicīgi. Un tā izpētes, plāni, projekti, iepirkumi, tam visam ir jābūt jau ļoti laicīgi gatavam un ar lielu skatu nākotnē. Un tādēļ, nu, patiesībā darbs neapstājās nekad. Jā. Tas ir svēti, ja izdodās paņemt vasaru, nu, mēnesi brīvu, bet tad atkal ir jābrauc skatīties, vai varbūt ziemu mazliet brīvu, bet nē. У нас мы знаем, что бюджет города, в принципе, сейчас уменьшается из-за перераспределения вот средств и насколько вот финансов, с точки зрения финансов, какие-то планы могут быть дорогостоящими, которые потребуют больших ли каких-то финансовых вложений, или ландшафтная вот архитектура как раз позволяет, может быть, но обходясь без каких-то больших денег, только вкладывая их в ну, в какие-то растения, в цветы, вот облагородить парки, например, ну, какими-то небольшими вложениями. Насколько это дорогостоящее? Я шобрид, что сериер планоц, когда ир шесте илгтерминя иегудиюми тады, ну, тады, ну, опять, стратегически, а лилием иегудиюми, тас буду така венс вирзиенс, tad ir tādi kā vasaras ielas, kurās mēs pārbaudām ar ziediem vai parkos, kur mēs stāda Rīga pasakainas puķu dobis, par ko rīciniekiem priecāties tādā pavisam mazā mērogā un vienai vasarai. Bet tad šobrīd mēs ļoti daudz plānojam, tieši saprotam, ko mēs varam izdarīt ar to vidējo termiņu. Lai nav tikai salabots, bet lai tomēr ir izveidots pietiekami labi, jau ar dizainu, ar ainava arhitektūras kvalitāti, bet tādam vidējam termiņam, nu, tā kā, nu, jāskatās, ka mums tā dzīve arī ir tāda, kāda ir, dzīve ir noteikts garums, un nevienmēr mēs varam skatīties, kā agrāk, nu, kā tos ozolus stādot 100 gadus uz priekšu, ja? Lai mums pietiek arī šai dzīvei, mēs varam izveidot kaut ko labu un lielisku. Скажите, пожалуйста, что появится в Риге в ближайшее время нового? Может быть, какие-то парки или другие решения, связанные с ландшафтной архитектурой? Может быть, какие-то вертикали, опять же? Šī brīdī es būtu piesardzīga visu solīt. Plāni ir. Un jāsaka, ka Rīgai publiskā ārtelpa šobrīd ir viena no Rīgas pilsētas prioritātēm. Tātad es noteikti rīciniekiem būs. Ir, nu, cik tuvākajā laikā, bet noteikti uzsvers ir uz apkaimēm. Tātad arī vasaras ielas tuvosies apkaimēm, arī risinājumus mēs vairs neklēsim, lai viņi ir nolīdzsvaroti visā Rīgā, visās apkaimēs, bet tādus, nu, ļoti precīzi tajā vietā būs tur. Es saglabāšu mazliet noslēpumu. Un tad jau ar lielākām ziņām, es domāju, ka nāks arī mūsu komunikācijas cilvēki un stāstīs to tālāk. Noteikti gaidam, protams, visas detaļas. Главный ландшафтный архитектор Риги Индра Пурс была с нами на прямой связи. Огромное спасибо. Спасибо. Еще раз поздравляем с новой важной должностью. Un vēlam veiksmi, protams, jaukdienu. Paldies jums.
Радио Балткома.